nereti tā, ka vecāki izvēlas, ja vienreiz satikās, tad to jau pietiek, tad mēs pēc 2 dienām tiksimies, nav tur vairs ko braukāt. Mazam bērnam tomēr tas ir citādāk, viņam ir vajadzīgs šis kontakts, un viņa gadījumā viņš gribētu pat vairākas reizes braukt un satikties. Un ja tas ir iespējams lieliski, to jūs varat darīt, es tikai un vienīgi iesaku, jo tas palīdzēs arī pēc tam vieglāk adaptēties, kad nav tie pārāvumi, jo ja ir tāds ilgs laiks pārāvums, tas laik jāatjauno tās attiecības ir, un tas var būt intensīvi un grūti. Nu jā, un tad tajās dienās, pirmajās 3 vai cik dienās, kad mamma ir šajā slimnīcā, tad turpina veidot šo kontaktu, šo saikni. Un kas ir tāda laba lieta pēc tam, jau, kad aizbrauc mājās un kopā dzīvojas, tad varbūt tādas praktiskās lietas, par ko ir jāpārdomā, kad šis te lielākais bērniņš, viņš ir lielāks bērniņš, kurš ir atkal 4, 5. Viņš, protams, ka var būt vairāk elastīgāks, bet šeit ir ļoti svarīgi šīs rakstura iezīmes. Ir bērni, kuri ātrāk un vieglāk pielāgosies, ir bērni, kuri pielāgosies tieši lēnāk.